Ventspilī kopumā ir jau 36 bērnu rotaļu laukumi un divas bērnu pilsētiņas. Bet pašvaldības iestāde komunālā pārvalde aicina nekavējoties informēt, ja rotaļu laukumos tiek konstatēti kādi bojājumi. Jo pirms aktīvās sezonas iestāšanās Ventspilī tiek veikta pilsētas rotaļu laukuma apsekošana un pārbaude. Visi fikstētie nepieciešamie remontdarbi atjaunos drošības prasības. Pārbaude veids certificēts inženieris, kurš par katru iekārtu izsniedz pārbaudes protokolu un uzlīmi, kas apliecina rotaļu iekārtas atbilstību drošības prasībām. Aprīlī bērnu pilsētiņās un rotaļu laukumos tiks veikti arī koka elementu krāsošanas darbi. Bet šobrīd Lielā prospekta bērnu pilsētiņā pie brīvdabas estrādes uzsākti būvdarbi. Tiek gatavota pamatne, kur pavisam drīz uzstādīs jaunos soliņus. Esošie 700 soliņi bērnu pilsētiņā tika uzstādīti pirms 10 gadiem, un laika gaitā tie bija nolietojušies, kā sola komunālā pārvalde, jaunie soliņi būšot ērtāki, ar augstāku atzveltni un izturīgāki pret bojājumiem.